Visiem Feniks Jansons kopā ar Biesturu no ABC Fitness. Sveiks, Biestur! Čau, patīkams! Paldies, ka Biesturs atnāca liels! Tātad, šodien, ko mēs runāsim? Es Biesturam jautāšu par lietām saistībā ar fitnesu, uzturu, cik uzturs ir svarīgs mūsdienās, kā varbūt pilnveidot sevi fiziski garīgi, lai tu esi spēcīgāks, lai izdarītu visādas citas lietas, nu darbus. Arī mēs parunāsim par Biestura filozofiju, par dzīvi. Un, man liekas, laba tēma būs par tieši mērķu sasniegšanu un kāpēc jābūt lielām ambīcijām un kā uz viņām ir jāvirzās. Tātad, Biestur, varbūt sākumā, varbūt nedaudz tā kā pastāsti par sevi, ko tu pašlaik dari, jo es tev pazīstu vairāk caur ABC fitnessu, jo, man liekas, pašā sākumā, kad tu sāki, man liekas, arī nāc tajiem treniņiem arī tik pat. Tu kāci, jā? Jā, es biju par tevis treniņiem, man liekas, mēs... Jā, tā kur juglums tajā galā, tālākajā galā. Tas man likās kaut kur redzēts. Jā, es nāc, mēs atceros, mēs stieņus tā cilājām, arī stieņi bija. Es atceros tevi. Jā, tas bija labi. Es pirmajā mēs pirmajā, ne? Sākums. Nu jā, tas tā kā, es esmu Biesturs fitness ABC vadītājs, un tas viss sākās mums 4 gadiem. Vienkārši spiest apstākļu dēļ gribējās trenēt cilvēks, nebija iespēja, kur viņus trenēt. Un likās pilnīgi dabiski, kāpēc to neizdarīt ārā. Tā vienkārši mēs to varējām atļauties, neko citu mēs nevarējām atļauties. Un kaut kā dabiski notika, kad arī sapratu, ka tas labi gan, ka tā bija. Un tad arī sanāca. Protams, viss virzās uz priekšu, šobrīd treniņi nav tikai galvenais, šobrīd ir arī svarīgi pasākumi, ceļojumi, ko mēs rīkojam, vēl dažādi projekti, un tā kā varētu teikt, ka fitness ABC ir tāds veselīga, mērtiecīga dzīvesveida tā kā sludinātājs. Tā es to nosauktu. Tas ir reāli tā mērķis, kāpēc tu viņu veidoji, lai to veicinātu sabiedrību, cik sabiedrību. Jā, protams, vispirms sevī, jo viss, ko es daru, tā kā, nu, viss, ko es daru vispirms priekš sevis, lai labi sajustos pats, un man tas likās un liekas līdz projām riktīgi forši redzēt, kā cilvēki trenējās, kā cilvēki piedalās pasākumos, kā viņi ceļo, kā viņi gūst emocijas, kā viņi iepazīst viens otru, veidojas jaunas draudzības, jaunas komunas, un jā, notiek simbioze. Kas tā, pirms es pirms trenējos, tu plānam tikai tāpēc, lai, nezinu, izstītos labi un lai varbūt labāk justos. Kas ir no tavas skatījuma tur vairāk, redz, kas ir tas, ko, kāpēc cilvēki vispār vajadzīgs, tā kā sports un aktivitātes? Noteikti jāliek un priekš ir tas, lai labi justos, jo tās divas lietas izskatīties labi, varbūt perfekti, un justies labi, varbūt perfekti, viņas tā kā savienot kopā, ir izdarāms, daudz to dara, bet tas ir nu, ļoti grūti, jo, lai izskatītos labi un justos labi, lai izskatītos labi, tev no kaut kā noteikti būs jāatsakās. Tev būs jāietur diētas, tev būs jāietur dienas režīms un tādā garā ar to nodarbojas tā kā klasiskais fitness. Mana tā galvenā filozofija ir, nav svarīgi, kā tu izskaties, svarīgi ir, kā tu jūties, ko tu vari vispār izdarīt. Tas arī, kā es trenējos, kā es sāku trenēties, tikai ar tādu domu vēl es projām to ideju nesu, kad svarīgi kā tu jūties, izskaties, ok, forši, un arī uzreiz varu pateikt, ja tu iesi ar treniņiem ar domu, ka es tagad teju, lai sajusties labi, es tagad teju, lai iegūtu jaunus draugus, es tagad teju, jo man to vajaga, tad tas izskats, tas atnāks dabiski. Bet ja tu iesi uz treniņiem un katru tā kā vakaru skatīsies spoguli, nu kur ir, kāpēc nav, tad bieži tad cilvēkiem no, tā kā zūd motivācija, jo tas noteikti nenāk ātri. Muskuļi nenāk pavisam ātri. Un ja tu mazāk par to domāsi, jo lielāka iespēja ir, kad tu to vienkārši dabiskā veidā sasniegs. Ja iet runa par vienkārši labu izskatu, ne profesionālu izskatu. Kā ir tiem cilvēkiem, kas strādā no 8 līdz 6, un viņiem ir vēl, nezinu, tur kaut kur jāiesbraucās, nezinu, tur bērns jāsavāc, vai kaut kur jāiesbrauc. Bet kā tiem cilvēkiem, viņi jau neatrotu enerģiju, bet viņi gribētu būt, vot tur, nu, izskatīties labāk, un pie tā piesarā, ko viņiem darīt? No 8 līdz 6, man liekas, nav dramatiskākais variants.
dramatiski būtu no 7 līdz 10, 10, kā šī kā fēnīca, bet tas nav šķērsis, es tā domāju, jo cilvēki, tā kā, ir ļoti daudz un īstenībā lielākā daļa tā strādā šo darba ritmu. Un tā lielākā daļa nāk uz treniņiem tieši tāpēc, lai varētu atslēgties pēc tā visa dienas, garās dienas darba no stresiem, atslēgties, jo mūsdienās lielākā daļa cilvēku pelna līdzekļus savus ar šeit, nevis tā kā fiziski. Lielākā daļa ar galvu, ar smadzenēm, jā, arī, nu, jebko. Un aiziet uz treniņu un riktīgi nomaukt, tu atslēdzās smadzenes un ieslēdz šeit, un tas noteikti labāk liks sajusties. Un, tā kā es domāju, tas no šķers, bet, protams, jā, ir otrs variants, ir, kas strādā no tiem 7 līdz 10, un ko es tā kā viņiem varētu ieteikt, ir zāles, kas strādā 24 stundas, un ja tu, ir arī treniņa programmas, kas ir 20 minūšu garas, un ja tu viņus pildi regulāri, tad tas noteikti sniegs vairāk rezultātu nekā neko nedarīt. Mm-hmm. Un ir pilns YouTube, var ierakstīt 15 minūšu, 10 minūšu garu treniņu, un 24 stundās ir, varbūt to ar galvā izrēķināt, ļoti daudz minūtes, jā. Un ja tu vari atbrīvot šīs 15-20 minūtes, un ja kurš to var, un ja viņš to nevar, tad viņš vienkārši to nevar šeit, tad noteikti būs rezultāts, būs ļoti labs rezultāts, un kā es teicu, izskatā tas atnāks ar laiku, bet sajūtās tas atnāks uzreiz. Bet piekrīšam īsam apgalvojumam, es esmu no Brensona dzirdējis, 1 stunda zālē ir 3 stundas produktivitā, piekrītam? Noteikti, jā, noteikti, jo... Es arī personiski dažreiz sanāk ieturēt pauzes, nedēļu nesanāk aiziet uz treniņiem vai kaut kas tāds. Esmu aizceļojis vai ļoti tā kā nokrāvies ar projektiem un es jūtu, ka man reāli paliek, man mācas virsū depresija. Kad, nu, kad fiziskā aktivitāte izraisa laimes hormonu atkarību. Jā, to visam vienkārši. Tā ir, jā, tā ir. Klasīs, tā ir. Klasīs, jā, un... Tāpēc gaidot šokolādi, arī šokolādes ar cik izraisa atkarību, un tu iegūst kaut kāds laimes hormonus, un kāpjot kalnos, cilvēki iegūst laimes hormonus. O, labi pieminēt ar šokolādi, kas ir tie ēdieni, kuri varbūt ir tādi rītīgi labie, ko vajadzētu ēst daudz, bet es cenšos ēst avokādo, tad ir katru dienu jau varu. Un kas ir tie rītīgi ēdieni, kas ir rītīgi slikti, jo pēc man liekas, McDonald's ir rītīgi slikts un tā. Labs, slikts, tā grūti pateikt, labais, sliktais vispār nav, tas katram cilvēkam. Ir cilvēki, kuri nodarbojas ar sportiem, viņiem ir labi, ļoti laba vilmaiņa, viņi var ēst to McDonald's, lai viņi ēst to McDonald's, viņš jūtās labi, viņš var ēst. Bet ja tu prasītu, tā kā, ko drīkst, ko nedrīkst ēst, ja tu gribi savu labu formu un neesi varbūt dzīvis ar ģenētisko talantu, ir pavisam vienkārši izņem no savas ēdienkartes visus mākslīgi cukurotos ēdienus un taukājos ēdienus. Un arī es, kad ieturu diētu un arī citiem ieteiktu, viņi sāk ieturēt diētu, izkopē kaut kur internetā vai kaut ko tādu, neuzspied sev kaut kādus jau gatavas receptes, kurus tu varbūt nekad neesi, kurus vispār nav tavā ēdienkartē. Nē, jūs veikali nemeklēji, tagad man vajag tagad šito, man vajag tagad šito, kaut vai tu nekad to neesi pirts. Ēd to, ko tu ēd, vienkārši neēd cukurotu, neēd taukainu un būs labi. Viens ir manā ārā lietā. Es tādā, o, tagad tu teici tā, es tādā cenšos, varbūt domāju par, zini, tādu keto dietu, kur ir ļoti daudz tauki un, nezinu, cits plēļ, kuriem nav. Jo es tādā vispār neesmu ēdis nekādā. Es arī neesmu ēdis, bet... Ko tu par to domā? Es, pirmkārt, ko es domāju, ka tas ir ļoti efektīvi, jo grūti varbūt ir to sākt, jo tas ir tikko, par ko es teicu, ka tu tagad darīsi kaut ko, ko tu vispār neesi darījis. Ja? Un esmu arī domājis tā kā pamēģināt un grūti ir sākt, jāmeklē jaunu produktu un tā tālāk, protams, nav grūti visu sameklēt, bet no draugiem un neskaidrām ir paziņām, kas nodarbojās tā kā
ar fitness un bodybuilding un iet uz mērķiem tieši labi vizuāli izskatīties, rezultāts ir nu, tūlītēji ļoti efektīvs. Jā, ļoti efektīva tā diēta ir un tā kā, ja kāds grib mēģināt, droši ir labi, mēģiniet, bet vēlreiz atgādinu, kad kā tu izskaties, tas nav svarīgākais. Un svarīgākais, kā tu jūties un ko tu vari izdarīt. Un ja tu gribi labi izskatīties citu acīs, tu citu acīs vienmēr labāk izskatīsies tad, ja tu labi jūtīsies. Un tas priecīgs. Jā, ja tu labi jūtīsies. Un tas varbūt tikai stereotips. Man vajag to tādus muskuļus. Un tev vajag nevis pašam, tev vajag, lai citi redz. Un, bet to tikai tā liekas, tiem tas neinteresē. Tiem ir vienalga. Un tu citiem interesēs tad, ja tu būsi starojušs cilvēks. Tā kā tu. Paldies! Vēl, ziņāk, tu labi tikko pieminē par mērķiem. Jo man liekas, ABC fitness ir ļoti labi izaudz. Es skatījos tieši vakar, jau bija 23 tūkstoši sekotāji. Man liekas interesē, vai kāds tavs mērķis, nezinu, pēc 5 gadiem ir ABC fitness? Ko tu padarīsi? Nu jā, ir ļoti lielas ambīcijas, ir ļoti lieli mērķi. Ar visām pašlaik nedalīšos, dažas ir tādi kā tapšanas procesā, un tad, kad es būšu pusē un zināšu, jā, tur ir tālumā finišs, tad es varbūt kādam pastāstīšu. Bet, protams, ir attīstīties un tikai attīstīties, un tā varu tā kā dot pirmo mājienu, kad ir mērķis iet uz ārzemē. Ir mērķis mēģināt ietekmēt cilvēkus ārzemēs. Latvijā izdevās ietekmēt, iedvesmot un to, ko gribējām, sasniedzām, un tagad ir lielais mērķis iet uz ārzemē. Tas tā īsiņi pateica. Man liekas, daudziem ir tāda, nezinu, problēmas, vai viņi baidās, un tieši mērķu sasniegšanu un mērķu uzstādīšanu. Kā tu dari tie mērķi, ka tev ir ot, lietas, kā tu ņem pieeja, kā tu nospraudi, ko tu dari uzreiz, bet nu, kāds tas varbūt filosofijas? Nu, man, jā, man tā kā varbūt grūti būs pateikt, ko tiem cilvēkiem darīt, jo katrs ir katrs, bet es vienkārši esmu tāds no dabas, no, es nezinu, cik es sev atceros no sākuma skolas. Man vienmēr bijuši kaut kādi mērķi, varbūt viņi bijuši smieklīgi kaut kādos pubertātes vecumos un tā tālāk, bet es nevaru iztēloties sevi pieceļoties no rīta, un es nezinu, uz ko es tagad eju. Es kā cilvēks sev nevaru vienkārši tad kādi jēgi no dzīves, kā gribas, nu, sev prasīt. Protams, skan brutāli tas, jo jēgi ģimenē, jēgi draugos. Protams, tajā visā ir jēga un tā vienivērt dzīvot, bet tas man kaut kā paro. Un slimīgi ir tas, ka nav pat varbūt svarīgi, vai izdodas, vai neizdodas. Ir vienkārši, mani paro tas, kad mēs darām. Un tad, kad es kaut ko nostādu, kaut kādu mērķi, un tagad šis man būs mērķis, man ir ļoti svarīgi, lai es apzinos, ka esmu izdarījis visu iespējamo, ko es varēju izdarīt, ieguldīs visus iespējamos līdzekļus, kurus varēja ieguldīt, lai viņus sasniegtu. Jo, ja gadījumā nav izdevies, tad nav lemts no augšas. Nevis dēļ mana slinkuma vai arī citām lietām kaut kādā. Lai tā kā es justos, jā, mēs mēģinājām, sasodīts, mēs ielikām visu, mēs naktis negulējām, mēs gājām, neizdevās, ok, nav lemts no augšajiem tālāk. Man tas tā kā ir. Nu, tas nomierina tevi. Ja tu uzcel biznesu, viņš sabrūk, tad tev nav tāds sajūta, ka viņš sabrūk, tāpēc, ka es tur loksas. Tu zini, es darīju, ko varēju. Ir tāds latviešu literatūra, labāk man kaujā kā necaliņa maliņā. Jā, tad labāk es eju un man ir tur kauja, nekā man kauja mājās divādā. Neko nevaru. Tā ir labi ideja, man ļoti patīkā. Kāds varbūt ir tev tādī ātrā lieta? Kāds ir tavs dzīves moto? Tu tikko līdzīgi pateici, ka turbūt kāds ir to, kas tu pieminēji. Tas ir viens, jā, un tad ir mums tas hashtags padoties aizlīdz. Un es to, tas tā kā nepadoties, ka nedrīkst padoties, ir jāmačī visu laiku un tālāk un tālāk. Un īstenībā viss, ko es jau daru, lai motivētu sevi, kā jums teica sākumā. Un es to hashtag izdomāju priekš sevi, jā. Lai sevi motivēt. Nevienmēr man sanāk, bet tas ir tas tā kā, jo ja palasa daudz veiksmu stāsts un paskatās filmus un kaut ko tādu,
reti, kad ir kāds cilvēks pasaulē, kurš ir ļoti gājis uz saviem mērķiem, viņš ir kritis, visu laiku kritis, bet reti tu izlasīsi tādu stāstu, ka galu galā viņš nebūtu kaut ko sasniegts. Ir tāda filma, ļoti skaista filma, iesaku noskrīties Beautiful Mind, brīnišķīgais prāts par matemātiķi. Tas pēc dokumentāliem nostāstiem ir arī grāmata, un viņš visu mūžu rēķināja, tā kā viņš gribēja izrēķināt savas formulas un uztaisīt. Viņa dzīve, kā var redzēt filmā, bija dramatiska, vienkārši dramatiska, un viss bija dramatiski slikti, bet viņš turpināja darīt. Viņš turpināja darīt līdz vecumdienās, ka viņam bija 70 gadi, viņam pasniedz Nobel prēmiju, kas zinātnē vairs nav augstāk tiekties. Un tas ļoti iedvesmojoši, jo tas dzīves posms līdz 70 gadiem, man ir 26, un man liek, wow, ja? Viņam bija ļoti slikts, nu, dramatiski slikts, un respekti vispār, ka viņš no viņa tika ārā. Un, ja palas viņa īsto dzīves stāstu, viss vēl bija daudz sliktāk, vienkārši filmai tajā laikā bija kaut kas rādīts, cik slikti viņam gāja, kā palas. Okay. Tur bija ļoti... Filmas ir ļoti, jā, nu, dzīvē vēl sliktāk viņam gāja. Un tas kaut kā, nu, tāda filozofija. Nu, ja tu nepadosies, ja tu darīsi, nebūs tā, ka tu beigās neiebūsi. Tā kā man patīk literatūras, lasu arī dažādas grāmatas, gandrīz ir, kurā grāmatā to var izlasīt. Tas cilvēks galā ir dabūjis kaut ko, varbūt ne to, ko viņš gribēja, bet no tā izriet, tad viņš ir dabūjis varbūt vēl labāks. Protams, ko nozīmē dabūjis. Un man personiski nav tāds mērķis, tā kā dabūt sev. Nu, ne man mērķis ir nopelnīt ļoti daudz naudas vai kaut ko tādu. Man vienkārši gribas kaut ko foršu uztaisīt, lai visiem ir forši, un lai man kāds uzsaka plecu, pasaka, nu jā, viens, tas ir labs, jā, un būs tā. Es no tā barojos, un dzīve ir interesanta. Būs tā. Paldies visiem tiem, kas tā kā atbalsta ir ar mani. Jā, būs tā. Forši. Es tevi kā zinu, būs tā. Es tā kā ļoti filozofiski tam neklāt, un to ir tādā, ot, davāju, jāizdara mentalitāte, cilvēks ir tas, kas vajadzīgs. Un kā pēdējo lietu. Man vienmēr ir tā, ka man interesē, vai tev ir bijuši kaut mentori, kur tev ir virzījuši pirms vai grāmatas, vai cilvēki tik kaut ko padalīties. Man liekas, tā ir lieta, kur daudz aizmirst, ka tu var reāli paņemt cilvēku, kas ir tev 10 gadus priekšā, un viņu mācīt. Es nosaukšu tagad cilvēku, tad es nosaukšu grāmatas. Rīkst tādā. Pats galvenais, tā kā mana augstākā personība, uz kuru skatos kā uz, ir MMA treneris Andrejs Maslovs. Viņam ir nemaldos 42 gadi, izskatās 22 gadi, un viņš ir treneris, viņam ir sava zāle, viņam ir savas grupas, bet tu viņu satiktu dzīvē un pastīdījos, kāds viņš ir kā cilvēks, jā. Cik enerģijas viņā ir, cik viņā ir daudz prieka, un cik viņā ir daudz spēka, un cik viņā ir daudz ir vīrišķības, un viņš ir mans paraugs, kurums grib līdzināties, un tad, kad es sāku pie viņa trenēties, man bija 19 gadi, es nekad pirms tam nebiju iedomājies, ka es vispār kaut ko varu ar sportu darīt un kaut kas man sanāks. Un viņš bija tas, kurš visu iemācīja. Un iemāca arī tas, ko es tagad tā. Viss tā ir viņa skola, visi mani treniņi ir viņa skola. Tā kā meklēju Facebook Andreju Maslovu, piesakojiet, un viņš fantastisks cilvēks tiešām. Un, protams, grāmatas manā dzīvē ir tiešām ieņēmušas lielu lomu, ir grāmatas, kas ir izmainījušas manu dzīvi. Pirmā ir, kur es izlasīju 15-16 gadu vecumā, ir Bills Brysons īsts stāsts gandrīz par visu, par zinātni, arī var ieguglēt. Tas ir tas, par ko es tikko runāju, par zinātniekiem, par cilvēkiem, kas iet uz mērķi, un par cilvēkiem, kuri tā kā, noteikuši visu šeit, tā kā, cik svar zeme, atklājuši šūnas un visu pārējo, nu, atklājuši zvaigznes, un tieši kā viņi to ir darījuši, un kādiem tā kā, sūdiem, es atvainojos par izteicienu, viņi ir izgājuši cauri, lai mēs tagad varētu atvērt enciklopēdu un izlasīt zemes var tik un tik. Ja? Kāds tas vispār process ir? Tas liekas fantastiski. Ja? Un, tas man ļoti iedvesmo. Tā grāmata tieši par to tēmu, ka
Jo tur bija tā, ka galu galā, pat varbūt ne savas dzīves laikā, viņš daudz arī nomirst neatzīti, bet mēs par viņiem runājam pēc tam gadsimtus, jā, un runāsim, jo viņi ir pamatlīdzēji zinātnēm, un tas man ļoti iedvesmo. Tad nākošā grāmata ļoti man dzīve izmainīja, kad man bija, nezinu, 19 arī kaut kas, no to vecumu. Mm. Es nonācu slimnīcā, man bija tas ļoti grūts periods dzīvē, ļoti daudz slimoju, man bija vēdera zarni iekaisums, es nonācu slimnīcā, man bija uzdāvinājis šī Ziemassvētkos grāmatu Dubļu sviedru nasaras, Bērts Grils, un man viņa stāvēja skapī, man parasti tādas grāmatas, nu tā, man tā kā patīk klasiskā literatūra, un nu, nelasīšu, varbūt lasīšu. Tad atbrauc ātrā palīdzība, man pakaļ, tā kā, un teica ātri sakarvā somu, un es tur samutu drēbis, un tā kā iemetu to grāmatu man par rokai, un es viņu tā kā nedēļu pavadīju slidnīcā, es viņu izlasīju, un tad man likās tā, wow, ja tā kā, ja viņš var tik daudz, vai es nevaru tik maz, un tas cilvēks, un jo viņš var visu, viņš ir perfekts paraugs, arī perfekts ģimenes cilvēks, un tādā garā. Un es tā kā izgāju no tās slidnīcas, un tad es sāku fitness apmeicēt. Sāku, jā, nu, tā kā viss, ko es tagad daru, es izlēmu, kad es to darīšu tajā nedēļā. Jo tā grāmata tik ļoti iedvesmoja. Tieši par to, ja viņš var tik daudz, vai tad tiešām es varu tik maz. Tu laiks visiem vajag uzsvērt. Vajag izlasīt to grāmatu. Pērkiet saviem bērniem, vīriem. Noteikti izlasīt. Nu labi, viestu, lielas tev super, paldies, kad uzaicināji. No, protams. Es zinu, parasti, es saku stay sharp, un viestu saka hashtag. Hashtag kāds. Tev bija... Padoties aizliec. Padoties aizliec. O, super, paldies, ka sēdējāji. Super.